Oi, labdien! Labdien, labdien! Ne nekas mums aliči, vīniči, visi ir. Mīklu taisīju šeit. Nu, man plānās sanāk pirmo reizi. Kā to es Ziemassvētku pēdienu? Smēķa jātin. Papiros karēļu smēķa. Jā, nabaga studenti. Nabaga studenti. Tad kādi plāni šodien? Nu tā, aizvesim uz bodi, jā. Ciet bodas. Tas jau būs kā mājās gan viss. Jop, tu. Zini kādu joku pačāku noris? Jā. Davai, uzreiz uzšauk. Nezināju. Ej, dirž. Mēs atrodamies kapņu telpā pie Māra. Uzvārdu nezinu točnu, bet arī latvieti. Jo viņi arī ir iesprūduši šitiem Dānijā, tāpat kā mēs. Yo, peace, let's go! Dien! Kā jums iet? Jo, man iet labi. Un ko jūs gaidat no Ziemassvētku vecīšu? Ko dzeram var. Domāju, to gaismu. Nāksiet, jā, šodien pie mūs. Uz kurien, jā, jā. Pie tevi šodien? Jā, kaut ko vien. Dzersim? Protams. Dzersim? Protams. Čist filmē? Protams. Cigos? Protams. Labdien! Kā jums šodien Ziemassvētku gars? Piedzerties kā lopam. O, piedzerties kā lopam šodien vajag. O, tev dāvana man ir? Nē. Mēs tagad vat braucam uz peronu un brauksim uz Kopenhāgenas centru. Kaut ko jau izdomāsim, lai būtu interesantāk skatīties. Reku pienāca vilciens uz citu valsts malu. Aizbrauca. Gatavs nav. O, reku ģivuškas arī mums ir. Vot tā. Mums te Dānis tikko viens uzbrauc augšā, kad Dānijā pa brīvu nekas nav. Un tad jāiet tā kājām līdz centram. 5 kilometri. Kur centrs? Tad kaut kur tur? Hīdrītu. Geto. Nekā nav. Na haļau gribējām. Jāiet tā kājām. Ejam jau nezinu, cik stundas. Tums jau paliek, mums jāpabīt. Teķi šķip. Tikai kaut kādi skrūmi apkārt, nezinu, nekā te nav. Geto, te nekā nav. Es tak zinu, man pateica, ot, pa labi jāiet. Tad ir pa kreisi, tad taisni un vakal pa labi, ot. Kurva! Tā, kaut kur jāiet meklēt, pieslēgt savus avatars. A, kas tur spridzeklis? Elsberg Elipa. Tā, kā tu jūties? Ok, pasties, kaut kādas bantes pa visiem galiem. Beidzot, pēc 3 stundām esam nonākuši Kopenhāgenas centra. Regur lielākais atrakcija parks, aiz manais lukurs. Viss ir kārtībā, mēs tagad mēģināsim haļavu atrast. Varbūt zanāk, ko, ir taču Ziemassvētki. Nav tas, blim, nav jau tās naudiņas. Jo. Хочу приветствовать латышский народ. Столицу Ригу. Я был много там. Представляю магазин Москву. Хозяин Москвы. Хочу поздравить с наступающим 2011 годом всех жителей Латвии. Пожелать им здоровья, удачи, процветания и всех земных благ. Будьте здоровы, земляки! Спасибо вам!